Re, viss ēters ir te! Ar vērienīgu koncertu 50. Jubilē nosvinējis Pūtēja orķestrs Rīga, klausītājiem dāvājot latviešu komponistu jaundarbus. Tā ir ļoti, ļoti izauklēta programma, tiešām ar tādu vārdu Rīga centrā, kā tāda centrāla asa, viņa viļās sauri. Gan pirmajā, gan otrajā daļā tiešām divas Rīgas, divi orķestri ar nosaukumu Rīga uz vienu skatījus pirmajā daļā. Tad arī simfonija Rīgai, kas ir veltīta speciāli šim vakara koncertam. Kādi jūs to vīziju par Rīgu gribat? Nu, principā parādīt to, ka Rīga ir ļoti skaista un ka viņa ir ļoti dažāda, kā jūs varat iedomāties. Un, protams, ir jādomā arī par šo orķestri Rīga. Un šis skaņdarbs ir rakstīts tieši šiem mūziķiem. Jūs jau redzējāt, ka bija diezgan daudz arī solo, gan melodijas, gan arī viņiem bija iespējas izpāsties kā solistiem. Svētku koncertu otrā daļa pārvērsta vokāla instrumentālā dziesma ciklā Rīgas paskartas. Dzejnieka Marta Pujāta dzejā radītos Rīgas vaibstas dažādās pilsētas apkaimēs mūzikas valodā ietērbuši komponisti Valds Pūce, Kārlis Lācis un Jānis Lūsēns. Pirmā saskarsme ar Martu Pujāta dzeju bija tikai šī gadījumā, un jāsaka, kad, protams, kad jauna dzejas valoda vienmēr komponistam liek saģemties. Bet es sajūtu kaut kādu tādu vieglu smaidu un vieglu ironiju. Ne ironiju, bet tādu, nezinu, tādu gaišumu, jautrību tajā visā skatā uz Rīgu, un, jo savādāk, es domāju, nevar jau uz to visu paskatīties, jo katram ir savas atmiņas un notikumi par konkrētām vietām un savas asociācijas. Mēles jālās ir kāds, bet nesakāvi, nevilstīt nevārdā. Pūtēja orķestrs Rīga ir brīnišķīgs. Brīnišķīgs, un kā man nu pat mani viesi teica, mēs jau domājām, ka viņi tikai tā staigā pa ielu kājas augstu cilādam. Es saku, viņi to arī dar, bet viņi dar arī kaut ko šitādu. Un nē, brīnišķīgs orķestrs. Brīnišķīgi. Lai viņiem tev ecas vēl 50 gadus priekšu. Pārsteid? Nē, es esmu gandrīz fane šiem orķestriem, tāpēc es regulāri klausos un sajūsminos par viņus mieliem. Rīgas skaņu viņus jubilēs atmosfērā tvēra Aneta Lesīte un Olavs Peršovits, Latvijas televīzija.